Latgales zoodārzā, kas šogad cīn 30 gadu jubileju un jau sen ir kļuvis par vienu no Daugavpils populārākajiem turismu objektiem, rosība neapstājas ne uz mirkli. Šogad tā vērojama neviena iestādes eksotiskajās iekštelpās, kur apmeklētājs ar lielu interesi sagaida zināt, kā arī surikāti, dzīvespriecīgie truši, nesteidzīgie bruņurupuči un daudzi citi iemītnieki, bet arī ārpusē. Zoodārzam piegulošā teritorija ir piedzīvojusi patīkamas pārvērtības, un drīzumā tām sekos vēl vērienīgākie darbi, kā rezultātā pilsētā tiks izveidots patiesi unikāls turismu un dabas izziņas objekts. Pavisam nesen pie Zoodārza noslēgušies darbi Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmas projekta ietvaros. Iestādes pagalmā, kas nu ir kļuvis arī par ieejas zonu topošajā Mitrāja parkā, izbūvēts jauns piebraucamais ceļš un laukumi, ierīkoti celiņi atjaunots nožogojums, veikt apzaļumošanu un arī citi labiekārtošanas darbi. Purvājā atjaunoti biotopi un uzstādītas vairākas kameras, kas pavisam drīz ļaus tiešsaistē vērot esplanādes Mitrāja iemītnieku ikdienu. Zoodārza vadība norāda, ka tas ir tikai neliels solis ceļā uz patiesi vērienīga projekta īstenošanu. 31. maijā ministru kabineta sēdē atbalstīts Daugavpils pašvaldības projekts Latgales purvai biodaudzveidība, piešķirot tā īstenošanai valsts budžeta finansējumu. Kopējās projekta izmaksas plānotas vairāk nekā 1 000 000 eiro apmērā. Finansējuma piešķiršana ļaus turpināt jaunu apskatus un izpētes objektu izveidi ne tikai Zoodārza teritorijā, bet iekļaujot arī blakus esošo unikālo purvāju, kuru pašreiz konstatēta 241 dzīvnieku un augu suga, tajā skaitā 22 īpaši aizsargājamās vai citādi no dabas aizsardzības viedokļa nozīmīgas sugas un 7 Latvijā īpaši aizsargājamas putnu sugas. Pēc sugu daudzveidības esplanādes Mitrājs pārspēja daudzas dabas liegumus. Principā, aptuveni, nosacīti, bet kaut kur ļoti tuvu, tā izskaties iespējams, ka visa šī vieta, visa vieta, kur tagad atrodas Daugavpils, līdz neatnāca cilvēki, līdz neatnāca dambi, tad faktiski tas ir tāds saglabājies, no tiem vecajiem laikiem saglabājies dabas gabaliņš, es teiktu, tas mūsu tāds Jurassic Park, kur arī dzīvo vietējas sugas un arī dzīvo arī Latvijas dinozauri, jo tas mūsu pirmais bruņurupucis, no kura izsācies tas viss liels projekts, kur mēs atjaunojam šo sugu Latvijā, faktiski bija arī nokerts visai tuvu šim arī purvājam. Tātad vietais Jurassic Park var paskaties, ka izskaties viss līdz atnāca cilvēki. Dabai jāpaliek dzīvot tā, ka tai dabai un jādzīvo, ja, un teoriski cilvēkam arī jāskatās tā daba tā, lai nevienam arī citam netraucēt. Un tas viss tiks realizēts arī šajā projektā. Es varēju pārvietoties pa taciņu, kas arī netraucē ne dzīvniekiem, ne augiem. Tātad atradas virs ūdens līmeņa, tātad dzīvnieki varētu migrēt visai brīvi, kas arī neies, nu teiksim tā, tajā Mitrājā kā tādā, bet ies apkart tā visam Mitrājā. Un arī šajā projektā tiks izveidotas staciņas, kur jūs varēs tievisties arī ornitologa ada, herpetologa ada, paskais, kā nu notiek reāls praktiskais darbs, izmantot kaut kādas ierīces, caur kuram var pavērot, kas nu tur notiek zem ūdens, ja ūdenī, kas notiek, kas nu tur. Projekta ietvaros tiks izveidota purva taka apmēram 1,5 km garumā un vairākas skatu platformas un slēpņu putnu un dzīvnieku vērošanai. Bet pats būtiskākais secīgi īstenojamie projekti ļauj izveidot pilsētā unikālu ekoturismu objektu, kā arī turpināt strādāt pie Baltijas valstīs pirmā purvārija izveides. Faktiski tā kā puzzle. Tie abi divi projekti korelē viens ar otru, veidojot, ļaut izveidot tādu klasteru zonu ekoloģiskajam ģimenes un izglītojušam turismam, kas arī apvienos mūsu pilsētas svarīgākas dabas objektus, runājot par turismu un izglītojušanu. Tātad mūsu runājot par muzeju mūsu pilsētas, runājot par universitāti, kas ir zinātniskais turisms un izglītojušais, runājot par mūsu zoodārzu, kur ir zookultūras un arī dabas aizsardzība, arī purvārijas, un pa to purvāju, pa taciņam, jūs varēsit aiziet līdz pat mūsu cietoksnim, paskaties arī, kā tur darbojas atrīšanas iekartās, un atgriezties atpakaļ. Tātad veidojas labs klasteris, tā kā turistiem, tiem, kas grib pavadīt laiku arī dabā, nu un vispār tiem, kas interesējas par dabu. Esplanādes Mitrāja dabas taku izveidi plāno sākt šīs vasaras beigās, pabeidzot darbus līdz nākamajai turisma sezonai. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.